Re, viss ēters ir te! Dienā 9 izrādes un tā 4 dienas pēc kārtas neierastās vietās un oriģinālās formās Valmieras pilsētvidē. Laikmatīgās mākslas un kustību iestudējumi visai ģimenei un vairākas stundas izrāžu un notikumiem gaisotnē bija arī Andrejs Vilmars. Valmieras vasaras teātra festivāla moto – brīvdomība. Jā, tā taču ir pilnīga brīvdomība. Kaut kūrais polārā loka domāt par gaidām, kas sēž vēdrā un negrib atlaisties. Eksperimentālā opera vēsā esot audiovizuāls ceļojums pa arktiskiem mūžiem. Šis ceļojums tapis iedvesmojoties no dāņu rakstnieka Jērna Rīla stāstiem. Galvenais, kas, man liekas, tajos stāstos saiste, ir tas, ko es esmu nosaukusi par dokumentālo misticismu. Tas ir tas, kas notiek mums ikdienā, bet tas ir tiešām kaut kas mistisks un nesaprotams. Un šeit tas notiek ar večiem Grenlandē, kur viņi ir lielā atstatumā viens no otra, un kā viņi vientulībā pārdzīvo šo te augstumu, vientulību, tumsu, citreiz gaismu. Izrāde uzvara ir mirklis, rit 90 minūtes. Tieši tāds ir futbola spēles pamatlaiks. Izrāde pa Latvijas futbola izlases pasakai līdzīgo panākumu šā gadsimta sākumā jau izrādīta iepriekšējā Valmieras vasaras teātra festivālā. Kā mēs tikām līdz šai spēlei, te ir stāsts par tavu ticību, vispār par mūsu līdzjutēju ticību, par pašu spēlētāju ticību, saviem spēkiem, ko mēs bieži noniecinām. Mums jau tas futbols nekas nav. Un arī toreiz, tajā 2002. Gadā, mēs bijām visu laiku zemākajā vietā pasaules rangā. Un notika kaut kāds brīnums, un kā viņš notika, tam nekādas loģikas nebija. Mums neviens nespēlēja Turīns Juventus vai Manchester United, mums spēlēja lielākā daļa Rīgas Skonto, bet tas brīnums notika. Vai šajos laikos vēl ir vieta brīvdomībai? Tā ir tā mūsu festivāla radošā brīvdomība. Un mēs tomēr atļāvāmies pēc diviem pandemijas tādiem mazajiem gadiem uztaisīt kārtīgu lielo festivālu ar vairākiem lielformātu notikumiem. Mums ar Latvijas televīziju vienkārši brīnišķīgi šodien ieraksts un atklājuma festivāla uzvaru ir mirklis. Izrādi, kas ir garā ļoti liela un sapulcina tātad cilvēkus mūsu izlases. Kādu mūziku jūs klausījāties pirms panorāmas un klausīsities pēc? Kādu mūziku klausāties vispār? Kura mūzika skanēja tad, kad skūpstījāties un kura, kad strīdējāties? Uzvedums citu dziesmu svētki tiem, kas dumpojās 90. Un gadsimta mijā. Tiem, kas noguruši no nopulētas mūzikas lielos stadionos. Dziesmas, kuras nepērk, bet padod no rokas rokā. Dziesmas, kas pieprasa neizlikties. Valmieras koncerta estrādē alternatīvās un nekomerciālās mūzikas ainavas no laika, kad dzīvot nost no galvenās ielas bija pārliecība. 20 Latvijas underground mūzikas pārstāvju sacerējumi no 20-30 gadus seniem mūzikas pagrabiem. Jaunībā ir dumpis pret esošo. Varētu vienkārši teikt pret vecākiem, bet vienkārši pret kaut kādu esošo kārtību, ka nes tā jaunības enerģija. Un tā ir kolosāla enerģija, kas ir viņi visiem vienmēr bijusi. Gan man tev bijusi tāda enerģija, vai ne, ir gan tāpat kā 60. Bija bītņik, tad bija hippie, tad pēc tam punk, un 90. Šī tā scēna, kas ir tur ar visu to granžu. Un tad arī jau tagad 2000. Gadi, jo pirmās samaksas šīm underground grupām vispār bija tikai 2000. Gadu, tāda 5. 4. Gadā pa koncertiem. Tā kā tur ir ārkārtīgs fatālisms un savas lietas mīlēšana. Mīlu es sevi, mīlu es sevi, mīlu es sevi. Vai tā ir brīvdomība runāt par rindām? Par rindām zināmā lielveikalā, par rindām bērnu dārzos, par rindām pēc labākas dzīves. Bet vai gaidot uz to, ka kļūsim laimīgāki, sasniedzot to, kas rindas galā, mēs nepazaudējam sev atvēlēto laiku? Tomēr varētu būt tā, ka rindas kļūst ar vien lielākas un ar vien vairāk šo rindu ir. Jā, tas bija viens no iemesliem, kāpēc arī vajadzēja uztaisīt izrādi, jo rindas paliks tikai un vienīgi vairāk, man liekas. Un tās rindas ir
tas, ko mēs paši radām? Jā, tas ir tāds, patiesībā, tāds sociāls brīnums. Es nezinu, tie cilvēki sastājās rindās un tad stāv. Nu, tas ir principā cilvēki izdomāts kaut kāds absurds. Tas ir, nu, tā rinda ir vienkārši absurda parādība, man liekas. Jā. Katrās padomju laika rindas, tad, un es ieraudzīju tagad pavasari, kad bija rindas tur pēc vakcinācijas, pie lielveikaliem rindas, tur pēc drēbju veikalos rindas. Tā kā tajā brīdī es sapratu, ka nu, tā ir tēma, kas ir jāapskata. Un tās rindas man šķiet paliks tikai un vienīgi vairāk pieprasījums lielāks par iespēju piedāvāt. Stāv! Uz kurien jūs, kundzi? Iekšā. Jums nav groziņa? Te nu vienam nav groziņš. Bez groziņa jūs laist iekšā nevar. Andrejs Valmās, Ingus Grauliņš, Latvijas televīzija.